1940. gadā Latviju negaidīti pārsteidza Padomju Savienības ultimāts un lielās kaimiņu valsts nepārprotamā gatavība iebrukt Latvijā. Taču Latvijas armija bija gatava karot. Kādu atceras kara dalībnieki 1940. gada 15. jūniju, Padomju Savienības Latvijas kara pirmo dienu? Kā tas viss sākās? Jūs sakāt dienu. To dienu es pat nedabūju redzēt. Man tā bija nakts. Jau iepriekšējā naktī no Rīgas jūras līča iepeldējām Lielupē un pēc aptuveni 5 kilometriem sasniedzām admirāļa Spādes pavēlē norādīto vietu iepretī majora stacijai labā pusē, kur Lielupe met līkumu. Mēs zinājām, ka tajā vietā ir 25 metrus dziļa plaši izskalota bedra, kurā zemūdene var paslēpties un kļūt neredzam ienaidnieku izlūkošanai. Mēs ienirām. 15. jūnijā 8:56 minūtēs valdības namā notika ministru kabineta ārkārtējā sēde. Ja 3 naktī jau bija noticis sarkanarmijas uzbrukums mūsu robežsargiem, Maslinikos un Smaiļos, un bijām jau arī saņēmuši padomju ultimātu. Pirmās sarkanarmijas talšāvēja artilērijas granātas sprāga Daugavpilī aptuveni 6. dienas vakarā. Kāda bija ārkārtējās sēdes norise, tās dalībnieku noskaņa un pieņemtie lēmumi? Tuvāk par to neko nezinu. Mums bija pavēlēts reizi naktī noteiktā laikā iznirt. Tad arī radiotelegrāfists gaidīja iespējamo ziņojumu no flotas vadības par to, kad un cikos būs jāuzņem valdība, lai to varētu pasargāt no krišanas ienaidnieku gūstā. Pēc aptuveni 15 stundām mēs jau būtu Gotlandē. Izšķirošais brīdis bija pienācis. Ministri turējās itin braši. Tirdzniecības un rūpniecības ministrs Blumbergs uztraucās, kas notikšot ar to mūsu zeltu, kas noguldīts Francijā. Šī lielvalsts, kā jums labi zināms, kapitulēja Padomju Savienības tā laika sabiedrotās valsts nacistiskās Vācijas priekšā. Jā, bija pienākus mūsu kārta. Mūsu armija, protams, bija gatava karot, taču politiskos lēmumus nepieņem ģenerāļi. Tajā dienā visas valsts liktenis atradās viena cilvēka rokās. Viss bija atkarīgs no tā, ko nolems viņš. Ārlietu ministrs Munters uzskatīja, ka bruņota pretošanās mūsu stāvokli tikai padarīs sliktā. Vai tomēr neizbrīnīja valsts prezidenta Ulmaņa pieņemtais lēmums? Tieši tā. Jo viņš vienmēr un visur ņēma vērā Muntera domas. Jā, es joprojām nesaprotu un nemāku izskaidrot, kāpēc prezidents sēdes beigās negaidīt paziņoja, ka mēs karosim. Es necerēju, ka viņš varētu pieņemt šādu lēmumu. Acīm redzot, prezidentam ir kļuvis pilnīgi skaidrs, ka tieši mūsu pretošanās spējas radīt labvēlīgākas apstākļas valsts atjaunošanai nākotnē. Mēs bijām gatavi nolikt galvas par tēvzemes brīvību. Es ļoti labi atceros, kā īsi pirms dienvidus Rīgas radiofons pēkšņi aprāva tautas dziesmu, saule brauc augstu kalnu un pārraidīja mobilizācijas pavēli. Kas īsti notika tālāk? Šo jautājumu sev uzdod daudzi vēsturnieki. Mēs rīkojamies atbilstoši armijas štāba tam, kara gadījumam izstrādātājiem plānam, ja ienaidnieks uzbrukt no austrumiem. Tas bija 5. mobilizācijas plāna A variants un paredzēja visu spēku mobilizēšanu, salīdzinot ar citu valsts armijām un tiem laikiem neparasti ātri – 29 stundās. Ar to mēs bijām pārāk par uzbrucēju, kura rīcībā Aldaš bija gausāka nekā mūsējā. Spēku samērs tas nu gan skan pārspīlēt, un tomēr jāsaka, ka mūs varēja izskaut. Tautas noskaņojums bija karēvīgs. Nožēloju tikai to, ka pretošanās netika uzsākt reizē ar Somiem. Neviens vien todien aizdomājās tieši par parlamentāras, nevis autoritatīvi vadītas valsts iespējām. Neliels kaujas sadursms sākās valstī vēl esot priekšmobilizācijas periodā. Taču tie nebija ļoti bīstami plaši uzbrukumi. Kāda īsti bija sarkanarmijas vadības rīcība tajās stundās kara pirmajā dienā?
Viņiem bija plāni izstrādāt tam gadījumam, ja mēs nepadotos, ja Ulmanis nolemtu karot. Taču negaidīta pretdarbība vienmēr rada apmulsumu. Pēc tam, kad Lietuva bija pieņēmusi padomi ultimātu un tur jau bija ienākusi sarkana armija, Latvijas rīcība bija neloģiska. Un sarkana armijas apmulsums un ziņas par to, ka Latvija nepadodas, iekustināja lietuviešus. Vispirms viņa aizsarga šauļi sāk apšaudīt okupācijas spēku kolonas. Un tad jau visi bruņotie spēki izvēlējās nepakļauties Smetonam. Un arī sāk uzbrukt kolonām, kuras nebija gatavas aizsargāties. Un tā uzbrukums pret mūsu dienvidu robežu nesākās. Uzbrukums nesākās arī pret mūsu ziemeļu robežu. Vai tiešām sarkanā armija neattīstīja plašāku uzbrukošu darbību pret Latviju jau pirmajā dienā? Jau 8:00 vakarā bombardēja Rēzekni. Tur mūsu zenīta artilērija aizstāvējās ļoti sekmīgi. Zenīta artilērijas pulka 3. divizions apbruņots ar modernajiem zviedru Bofors zenīta lielgabaliem. Bombardēja Lūdzu, Kārsavu, Abreni. Taču nebombardēja Rīgu. Vairāk iemeslu dēļ padomju aviācijai tāds uzdevums netika dots. Kādas operācijas tajās stundās veica Latvijas bruņotie spēki? Pēc tam, kad ministru kabineta ārkārtas sēde tika slēgta, darbu sāka Valsts aizsardzības padome. Prezidents iecēla mani par bruņoto spēku virspavēlnieku. Diemžēl jau vakarā, neizturot spiedienu, atkāpās 3. Abrenis robežsargu bataljons. Šie robežsargi gan bija apbruņoti vismodernākajām vācu mašīnu pistolēm, taču pat tādām izskaptīt ļaujumais valsts bija par traku. Jūras novērošanas dienas sekoja, vai nenotiek ienaidnieku desants Gaujas un Lielupes grīvu vietās. Nesmakas no tāda. Lai labāk izprastu Latvijas bruņoto spēku spējas, vajadzētu pastāstīt ko vairāk par dažādu vienību, piemēram, pārvietošanos. Pirmās Kurzemes divīzijas 3. Jelgavas kājnieku pulka sedzēja vienības, 3. bataljona gājienu kolona sasniedza robežu ar Lietuvu un nocietinājās priekšgrupu pozīciju līnijā, auc Elejbauska. Pirmā Liepājas kājnieku pulka 2. un 3. bataljons virzījās pret Ezeri, Vaiņoni, Paplaku, Durbi un Cīravu. Tas ir pret sarkanarmijas bāzēm, kuras tur atradās saskaņā ar savstarpējās palīdzības paktu jau kopš 39. Gada rudens. Komandierim pulkvedim Krīpenam bija uzdots paveikt neiespējamo, sakaut tanku garnizonu Ezerē un iegūt trofeju tankus un munīciju. 2. Ventspils kājnieku pulka 1. Bataljons jau bija sagatavojies uzbrukumu kaujai, lai ieņemtu padomi aviācijas izmantotos lidlauks pie Kuldīgas. 2. un 3. bataljons virzījās pret Ēdoli, Pilteni, Ventspili un Dundagu. 1. Liepājas kājnieku pulka 1. bataljons, kurš skata pēc tika turēts Liepājā arī pēc bāzlīguma, jau pievakarē bija ierauts priekšlaicīgā kaujā pret pārspēku un sakauts un izklīdināts. Uz 2. lielākā pilsēta tika zaudēta jau kara 1. dienā. Tuva naktī armijas štāba informācijas daļas radio izlūkošanas nodaļas vadītājs pulkvežs leitnants Kažmers ziņoja, ka zemūdens spīdola nogremdējusi kreiseri Kirovu. Komanda kapteinim Kalacim ir acs. Nolaid to čaumalu pa burbulu, ka nemets. Un naktī mēs pirmo reizi iznerām no slēptuves, ievērojot vislielāko piesardzību. Mēs tad nezinājām, ka visu to apkārtni modri apsargāja īpaši atlasīt armijas štāba bataljona karavīri, kuri savukārt nezināja, ko viņi sargā. Slepenība tika ievērot vislielākā mērā. Vārna tur nevarēja pārlaisties. Kas notika 16. jūnijā. Jau agri no rīta padomju karakuģu artilērija tomēr spēja uzsākt galvaspilsētas apšaudi. Kontrabateriju atbildes uguni atklāja mūsu karaflotas flagkuģa virsējuša ātršāvēja artilērija. Pilnā sparā turpinājās mobilizācija. Ja
Jau nākošās dienas rītā mums bija 130 tūkstoši vīru liela armija. Mobilizācija varēja turpināt līdz pat 200 tūkstošiem. Tiesa gan, apbruņojuma un munīcijas tik lielai armijai mums pietika tikai divu nedēļu sīvām kaujām. Uzbrucēji nāca kā melna padebes, taču ļoti pašpārliecināti, bez iepriekšējās artilērijas sagatavošanas vai aviācijas uguns. Pat bez viena paša bruņota automobiļa atbalsta. Nāca un izšķīra pulkas prostugunīs. Krievu cīņas taktika nebija mainījusies kopš Pirmā pasaules kara. Uzbrukumam sekoja mūsu pretuzbrukums, tad vēl viens ienaidnieku uzbrukums un atkal nesekmīgs. Svētdienas rīts. Apreni bija zaudēta. 7. Siguldas kājnieku pulka garnizons atkāpās no Viļakas. Taču armija gatavojās aizstāvēt Balvus. 9. Rēzeknes kājnieku pulka garnizons atkāpās no Ludas. Armija gatavojās aizstāvēt Rēzekni, Krāslavu un Daugavpili. Lieki jautāt, vai sarkanarmijai bija liels bruņojuma pārsvars. Taču kā tādos apstākļos rīkojās Latvijas armija? Cīņās pret tankiem mūsu kājnieki adarināja Somu taktiku no padomju Somu kara. Ja mēs sašāvam tanku grupas komandiera tanku, kur varēja pazīt pēc rācijas aplociņa, tad apstājās un kļuva nevarīga visa grupa, palikusi bez vadības. Tātad pietika apturēt, teiksim, katru piekto tanku. Diemžēl arī šī taktika mūs nelīdzēja pie Liepnas, kur tieši plašāku tanku masu uzbrukums sagrāva priekšgrupu pozīcijas. Mūsu komandieriem bija jāpieņem smagi lēmumi par atkāpšanos. Un arī tad, kad pretuzbrukumos gūtas uzvaras. Kādas kaujas notika Daugavpils virzienā? Artilērijas apšaudes. Kā viena no pirmajiem nogalināja Latgales vēstneša redaktoru Aleksandru Vanagu. Daugavpils nepārtraukti tika apšaudīti jau otro dienu. Bijušās Polijas pierobežā novietotā tālšāvēja artilērija nodarīja lielus posījumus pilsētai un cietoksnim, kurā atradās 4. Zemgales divizijas štābs. Gaisā pacēlās izlūku divizionu 7. Tālās izlūkošanas eskadriļas lidmašīnu grupas un pagriezās pret dienvidu rietumiem. Tās veiksmīgi bombardēja sarkanarmijas tālšāvēja artilēriju, jo ienaidnieks nebija parūpējies par maskēšanos. Jāatzīst, tas bija raksturīgi sarkanarmijai. Tās komandieri rīkojās pavirši un nesaskaņoti. Vai arī pakļāvās komisāru pavēlēm. Bet komisāri bija mācījušies visu, ko tikai nekaujas mākslu. Šo iemeslu pēc sarkanarmija ļoti bieži nespēja izmantot savu skaitlisko pārsvaru. Pēc veiksmīgas bombardēšanas mūsu lidmašīnas atgriezās Krustpils lidlaukā. Šis arī bija vienīgais mūsu armijas uzbrukums ārpus valsts robežām Latvijas Padomju Savienības kara laikā. Bet no Indras un Dagdas ģenerālis Baks pavēlēja atkāpties, lai mūsu vienības nenokļūtu aplenkumā. Ģenerālis Baks bija nolēmis, ka karos tikai par to pilsētas daļu, kas atradās Daugavas labajā krastā. Viņš saprata, ka kreiso krastu nav iespējams noturēt. Arī Rīga, Latvijas valsts galvaspilsēta, atrodas tās pašas upes abos krastos. Vai sarkanarmija arī tur uzbruka līdzīgā veidā? Citādāk. Tas ir karakuģi tālšāvēja artilērija grāva pilsētu, bet nebija uzbrūkošu sauszemes spēku. Otrās Vidzemes divizijas 6. Rīgas kājnieku pulks un 8. Papildu divizijas 1. un 2. kājnieku pulks nocietinājās galvaspilsētas ārējās aizstāvēšanas līnijā. Mīnu trallers Imants tika sašauts un nogremdēts. Aizdegās ar aizdedzinošiem šāviņiem trāpītais Pētera baznīcas tornis un sagāzās. Apšaudes sagrāva arī Rācinam un Melngaļinam. Brīvības pieminekli ietērpa koka vairogos. Tajās dienās Vācijas vēstniecība gatavojās atstāt Latviju. Cik lielā mērā Latvijas un abu pārējo Baltijas valstu pretošanās varēja iespaidot vislielākās slepenībā topošo Hitlera uzbrukuma plānu Padomju Savienībai? Kad Luksemburgā nāca iekšā Vācu karaspēks, Luksemburgas lielhercogienes šķērsām ceļam novietoja savu automobīli. Arī tā bija pretošanās.
un nepavisam nesmieklīga. Latvija karoja tikpat kā trešdaļa miljonu vīru lielu armiju, un tas ir vērā ņemams spēks jebkuras Eiropas valsts kara plānos un aprēķinos. Esmu pārliecināts, ka mūsu pretošanās vismaz par mēnesi pātrināja otrā pasaules kara sākšanos. Mēs esam tieši tik lieli, ka neņemt mūsu vērā nav iespējams. Galvaspilsētas staciju, lidlauku un garnizonu gaisa aizsardzībai norīkoja 5. un 6. zenīta bateriju. Zenīta artilērijas pulka 3. divizionu 4. zenīta baterijas kareivi uzstādīja Zenīta Lielgabalas parkā pie universitātes. Caur vēstniecības logu to varēja vērot Vācijas sūtnes von Koce. Vācijas sūtnes arī mūsu zemē droši vien pārliecinājās par to, ko jau bija pierādījuši Somi, tiesa gan ne bez Vācu palīdzības, ka ārēji tik varenā padomju savienība īstenībā ir vāja. Latvija ražoja lidmašīnas. Kā to iespaidoja kara apstākļi? VEF strādāja dienu un nakti, lai vēl paspētu papildināt mūsu aviāciju. Protams, jaunu lidmašīnu ražošanu mēs vairs nevarējām uzsākt, jo netikt pie tikai ārvalstīs nopērkamiem lidmašīnu motoriem. Armijas rīcībā nonāca visa civilā aviācija. Divas gaisa satiksmes Dragon Rapid jau bija pielāgotas bumbu mešanai un darbojas ar labiem panākumiem. Kara ministrs ģenerālis Hartmans ierosināja gaisa spēkos iesaistīt internētos poļu lidotājus, lai pietiktu lidotāju. Jūs jautājat par aviāciju. Nemazāk vērtīgi bija citi mūsu ražojumi. Nevienas valsts armijai nebija tik moderna ieroča, kā tā dēvētās vienvīra radiostacijas, kuras vienības sakarnieki varēja pārnēsāt mugursomās. Šādas radiostacijas krietni palielināja vienības sazināšanās spējas un tādējādi padarīja skaitliski mazāku grupu par spēkos līdzīgi lielākai. Vai Kurzemē izvērsto vienību uzbrukumi padomju bāzēm bija sekmīgi? Tieši tā. Un pat necerēti veiksmīgi. Sarkanarmijas garnizons ezerē krita panikā un tika sakauts. Sarkanarmieši nebija apmācīti naktskaujām. Viņu apmācības līmenis bija zemāks par mūsu jau it visur, visās lietās un vietās. Un mūsu autotanku brigādi papildinājās ar 6 trofeju tankrotām. Mēs ieguvām arī munīciju tiem 20 tankiem, kurus bijām nopirkuši ziemā no Padomju Savienības. Tagad, protams, bija kļūst skaidrs, kāpēc tie bija pienākuši bez munīcijas. Kuldīgas lidlauka ieņemšanā iesaistījās aizsargu aviācijas ekskadrīļas. Un arī izlūku divizionu 8. jūras izlūka ekskadrīļas hidroplāni. Tik tālu viss ir skaidri saprotams. Bet kā varētu vērtēt tālāko iespējamo notikumu gaitu? No kardarbības apdraudētajām vietām bēg iedzīvotāji. Mūsu bruņotais vilciens pie Daugavpils tika sašauts. Okupācijas spēka Lietuvā un Igaunijā joprojām nebija spējuši pārgrupēties. Rādio izlūkošanas nodaļa pārtvēra sarkanarmijas vadības sarunas un atšifrēja šifrētas ziņojumus. Tie liecināja, ka haoss nemazinās. Un vistuvākajā laikā uzbrukums pret dienvidu un ziemeļu robežu nav gaidāms. Jā, bijām jau zaudējuši kādu daļu no teritorijas Latgalē un nebijām pilnīgi izsituši boļševikas no bāzēm Kurzemē. Taču stāvoklis nebija ļaunāks par to, kādu armiju štābs jau bija paredzējis, plānojot valsts aizsardzību kara gadījumā ar Padomju Savienību. Pats ļaunākais taču nebija noticis. Mums neuzbruka abi pasaules pārdalītāji vienlaikus, kā viņi to bija izdarījuši Polijā. Un mūsu griba aizstāvēt valsti bija tik liela, kāda tā mēdz būt tiem, kuri uzvar. Mums bija arī kara plāns K, kas paredzēja valsts aizstāvēšanu, ja tai kopīgi uzbruktu gan staļiniskā padomīja, gan hitleriskā Vācija. Nē, stāvoklis nebija absolūti bezcerīgs. Ja Baltijas telpā tajā dienā ielaustos Anglija un Amerika, kādus nopietnas rēķinas kārtojot, tad nākošos Latvijas armijas gadasvētkus mēs kopīgi atzīmētu Maskavā. Kādas kaujas notika 16. jūnija pēcpusdienā? Desanta apkarošanai paredzētā durkļu baterija vēl turējās. Arī kustīgās baterijas uz dzelzceļa lafetēm novietotie tālšā vēl Lielgabalu, kas varēja pārvietoties no Saulkrastiem līdz Tukumam.
Jā, Rīga drebēja, ienaidnieku karakuģi apšaudēs. Sagrāba dzelzs un pontonu tiltu, spilves slida lauka lidmašīna angārus. Īpaši smagi bija cietis Daugavgrīvas cietoksnes. Karaflotes flagkuģis sašauts un nogrims. Pārvarot stipru pretestību, izdevās ieņemt Vaiņoni. 47 mm Böchler prettanku lielgabali ļoti sekmīgi cīnījās pret krievu bruņotajiem automobīļiem un tanketēm un vieglajiem tankiem. Jā, viņa bruņojums toreiz nepavisam nebija izcils. Tātad kaujas turpinājās. Tieši tā. Trešā divīzija grupa, kas sastāvēja no 1. Un 5. Kurzemes divīzijas, turpināja attīstīt uzbrūkošu darbību Ventspils un Liepājas virzienā. Vēl nebija uzņemta sakara ar igauņiem un lietuviešiem, taču robežsarga brigādes vadība bija izsūtījusi divas robežsarga brigādes un armijas sevišķu uzdevumu virsnieku grupas, kur uzdevums bija stāties sakaros ar kaimiņu valstu bruņoto spēku vadību. Ja tas nebūtu iespējams, tad sakari jāuzņem ar mūsu galvenās aizstāvēšanās līnijas tuvumā operējošu bruņoto vienību komandieriem. Pastāvēja mūsu flanku apņemšanas briesmas. Un mēs nezinājām, kādi ir Igaunijas un Lietuvas karu plāni. Vai aizsardzības padomes sēdēs piedalījās arī ārlietu ministrs Munters? Atbilstoši likumam, ārlietu ministrs neietilpa valsts aizsardzības padomes sastāvā. Taču, ja bija vajadzīgs, viņš uz padomes sēdēm tika uzaicināts. Un man jāsaka, ka prezidents viņu aicināja bieži. Tajā vakarā Munters mums ziņoja, ka viņa vadībā jau ir nodibināta radiosakara ar sūtni Zariņu Londonā un ar Salno Stokholmā. Par ko vēl padomes sēdē ziņoja ārlietu ministrs? Par šo un to tā teikt, ka jāpanākot atbalsts Zviedrijā un Somijā, armijas artilērijas inspektors ģenerāls Danerbergs tad asi jautāja, kāpēc ārlietu ministrs vēl miera laikos bija iebildis pret papildu ieroču pirkšanu Zviedrijā. Es izlikos, ka ģenerāļa nesavaldīgumu neesmu ievērojis, bet Ulmanis apsauca ģenerāli. Munters zināja, ka armijas vīriem viņš nepatīk. Taču Munteram bija savu trumpi. Kā notiktu armijas apgāde, ja karš ieilgtu? Uz runāšanu pieteicās pulkvedis Krievs. Apgādes pārvaldes bruņošanās daļas priekšnieks. Viņš klausīja, ka tādu satiksmi varētu uzsarēt arī ar zemūdens kuģiem, izveidojot papildu zemūdeņu slēptuvi Milgrāvi. Sūtņiem Anglijā un Vācijā jāievadot sarunas par vairāku zemūdeņu pirkšanu. Par vēlu. Smago bruņojumu neviens vairs nepārdotu. Bet zelts un valūta jātaupa trimdes valdībai un nākotnes Latvijai. Divus mēnešus mēs fronti nenoturētu. Tā tik ģenerāls Balodis varēs svežzemniekiem lielīties. Pietrūkt ieroču. Cīņas gribas pietiktu divām mūžībām. Pirms vācu poļu kara sākšanās, Latvijas valdība bija veikusi visai prāvus ieroču iepirkumus ārzemēs. Vai visi šie ieroči nonāca pie saviem likumīgajiem īpašniekiem? Pulkvedis Krievs iemenējās arī par angļu ieročiem, un tas mani sadusmoja. Es skaļi jautāju, kur tad ir mūsu valdības nopirktie 30 teicamie iznīcinātāji Hawker Hurricanes? Ja atsvērtu 300 krievu lidojušās kastas? Sakarā ar vācu poļu kara sākšanos Anglijas valdība atteicās atdot Latvijai tās īpašumu. Tieši tas pats notika ar mūsu nopirktiem 12 Zenita lielgabaliem. Vienīgais, kā varam sevi par to mierināt, ir tas, ka šie mūsu ieroči karoja pret hitleriešiem. Tā paša gada jūlijā, līdz pat septembrim, tā dēvētā kauja par Angliju. Mūsu. Jā, mūsu Hurricane pret Luftwaffe. Čerčila pateicības vārdu patiesībā pienākas arī mums. Jā, mēs par maziem tik bieži nosaukātie. Tajā reizē glābām tos, kuri ierindo sevi pie lielajiem. Bet pirms mēs sākam karot Vācija, toties akurāt izpildīja visus mūsu pasūtinājumus. Un tajā sēdē es tomēr stingri pieprasīju no bruņošanās daļas priekšnieka, lai mēs saņemtu Vācijā nopirktās, bet līdz Latvijai vēl netikušās 86 haubicas. Un ar visiem vilcējiem. Iedomājieties tikai, kas tas par ugunsspēku?
Jo tam, kurš izveicīgi savā zemē, un katra zemes pēda palīdz karo, pietiek ar mazāko ieroču daudzumu. Bet uzbrucējam bieži vien pat trīs kāršu pārsvars ir nepietiekošs. Un tas domāju, ka nav ko brīnīties par to, ka Vācija tik akurāti pasūtinājumu izpildē. Vācija lielākā mērā nekā Anglija bija atkarīga no Latvijas lauksaimniecības ražojuma eksporta. Nēdis nekaros. Var spriest visādi par mūsu vājajām un stiprajām pusēm, bet arī šajā ziņā mēs bijām pārāki. Kā darbojās dzelzceļu satiksme? Galveno dzelzceļu līniju postījumi nebija tik lieli, kā apturēt satiksmi. Tomēr visai ievērojami tie bija kara darbības apgabalos. Vilcienu kustība pēc kara laika grafikām tika nodrošināta aptuveni par divām trešdaļām. Kāpēc sarkanarmijas aviācija tik ūtri bombardēja dzelzceļu līnijas? Uz tādu jautājumu ir grūti atbildēt. Ne tā pirmā un vienīgā reize, kad krievi rīkojas neizprotami un muļķīgi. Ienaidnieks tomēr bombardēja visas lielākās pilsētas, pie kurām notika pretošanās. Jo īpaši valsts austrumos vairāki prezidenta daudzinātā celtniecības laikmeta saltākie pieminekļi pārvērtās drupās. Man šķiet, ka šādas ziņas ļoti iespaidoja prezidentu, un viņam radās nodoms redzēt pašam, kas notiek frontē. Un gaisa aizsardzība, zenīta artilērijas pulka darbība. Smago zenīta lielgabalu baterijas bija novietotas pozīcijā ārpus pilsētas Spilvē, Meža parkā un pie Jugles ezera. Galvaspilsētas gaisa aizsardzībai mums jau bija 46 zenīta lielgabali. Somiem tieši tāpat kā mums bija viens vienīgs zenīta artilērijas pulks ar Helsinga gaisa aizsardzībai. Lielgabalu nebija vairāk, bet viņi savu galvaspilsētu ar tādiem spēkiem nosargāja. Nosargājam arī mēs. Atšķirībā no Pirmā pasaules kara ienaidnieks neizmantoja indīgās gāzes. Velti prezidents pirms kara tik lielu vērību veltījis pretķīmiskajai aizsardzībai. Modernajā karā graujošo darbību ar daudz lielākām sekmēm paveica aviācija un tanki. Šķiet, ka arī nākošā aizsardzības padomes sēde nebija no īsajām. Tieši tā. Es ziņoju par stāvokli Kurzemes frontē. Mūsu uzbrukumiem nu jau sekoja ienaidnieku pretuzbrukumi. Bet neviens no tiem nespēja atspiest mūsu divīzijas atpakaļ. Ienāca pirmās vēstis par civiliedzīvotāju slepkavībām Ventspilī, Liepājā. Un tajos ciemos un pagastos, kuri vēl atradās ienaidnieka rokās. Ārlietu ministrs vienmēr bija noteicējis par savu sejas izteiksmi. Un tomēr es tur spēju saskatīt nepatiku par to, kas notika par karošanu. Viņš jau no paša sākuma to bija uzskatījis par bezcerīgu. Kaut gan, ziniet, mūsu dzīvē nekad un nekas nemēdz būt absolūts. Ne absolūti melns, piemēram, un arī respektīvi ne absolūti bezcerīgs. Nu jā, bet Munteris jau no paša pretošanās sākuma visvairāk domāja par trimdas valdības izveidošanu. Viņaprāt, ja valdība dotos trimdā pat uzreiz pēc notikumiem Masļennikos un Smaiļos, arī tad tā būtu darījis to pēc mūsu bruņotās pretošanās. Robežu sargi taču tur tajā naktī šāva. Mēs bijām nepārprotami apliecinājuši savu gribu aizstāvēt savas tiesības ar ieročiem. Varbūt bez mobilizācijas un kara upuru būtu mazāk. Varbūt. Un prezidents? Ko teica viņš? Ko domāja? Viņš atcerējās ziemas un agrā pavasara notikumus. Nožēloja, ka somiem un zviedriem Norvēģiem nebija izdevušies savienības plāni. Ja toreiz Somi un Skandināvi kopīgi stātos pretī agresoram, tad arī viņš nestāvētu malā. Šī bija viena no tām retajām reizēm, kad pavisam noteikti mūsu liktenis varēja veidoties citādāks. Pirmkārt, tajā bargajā ziemā ietu labāk. Nespējot saņemt palīdzību no jūras puses, padomju bāzi karaspēks kapitulētu dažās dienās. Staļins ne ar kādiem līdzekļiem nepanāktu mūsu spēku pievienošanos viņam. Pret Somiem es nekarotu. Thank you.
39. Gada vasarā Angļu-Franču padomju sarunas arī bija tāda likteņa reize. Kā izdzīvot nepadodoties? Kā glābt valsti? Kā glābt tautu? Ja starp mums un Angļiem nebūtu jūras... Vai prezidenta labvēlība pret ārlietu ministru nebija maznājusies? Ne par matu. Viņš pat pasvītrot to demonstrēja skaļi cildinot Muntera gudrību. Tālredzīgais Munteris jau februārī esot teicis, ka Ziemeļniekiem savienība nesanākšot. Un ka sarkanie esot spējīga deportēt visu tautu, atstāt Latviju bez latviešiem. Ja tā, tad jāpadodas. Vergi atkal. Bet vismaz dzīvi. Dzīvi līdz nākošai laimīgai valsts atzimšanas stundai. Bet mūsu armija karoja. Vēl karoja. Un nedrīkstēja ļaut atslābinājumam nāk. Lie mūsu tēvzemes varonīgo dēlu asinis. Ja visas domas un spēkus veltīsim kauju laukiem, tad uzvarēsim. Kāds bija stāvoklis galveno spēku ieņemtajā līnijā? Jā, nu Staļinam bija jāpiepūlas pārkost viscietāko riekstu 40. Gada karā pret Latviju. Pretī stāvēja 4 latviešu divīzijas, kurām vēl varētu pievienoties spēka nepilnas divīzijas stiprumā. Jau 17. Jūnija pievakarē bija uzliesmojušas pirmās apšaudes ar priekšējo padomu motorizēto vienību izlūkiem un mūsu priekšpozīciju vienībām. Tikai nenobīties. Nav neuzvaramu ieroču, ja tiem pretī stājas neuzvarami vīri. Prezidents nolēma apmeklēt galvenās aizstāvēšanās līniju. Kā notika šī lēmuma pieņemšana? Jau tad, kad viņš dabūja zināt par lielajiem postījumiem Latgales pilsētās, viņš sāka domāt, ka jāatstāj gandrīz pilnīgi drošā virspavēlnieku štāba apakšdaļas telpa un vismaz pusa dienas jāpavada starp kareiviem. Doties pusvalstī pāri, kad debesis pilnas ienaidnieka maitas putniem, prezidents paziņoja, ka tagad Austrumu frontes apmeklējums cels cīņas par tēvzemes sargrindas. Viņš pasauca savu sekretāru Rudumu un adjutantu Lūkinu un teica, mēs brauksim. Es negribu teikt neko sliktu, taču jāsaka, ka šī bija neprātīga iecera. Es pat domāju, ka viņš bija nolēmis valsti neatstāt, lai notiek, kas notikdams. Vai kāds mēģināja viņu atrunāt? Tieši tā, prezidenta nozīme valsti bija tik liela, ka nebija nekādas vajadzības par to pārliecināties, uzņemoties nesamērīgi lielu risku. Ārpus slepenās apakšzemes telpas īstas drošības taču nebija nekur. Prezidents neņēma vērā nevienu iebildumu un pieprasīja sagatavot karavīru tērpu. Vēsturē jautājumi par prezidentu vēl būs daudz. Bet vai kāds varētu pastāstīt par šo karu tā, kā to redzēja kareivi? LS vārti tur bija atvērušies austrumu pusē. Taču mūsu pulki neatkāpās. Galvenās kaujas līnijas priekšā visā uguns sprostu dziļumā. Zeme bija kā nosēta ar kritušajiem sarkanarmiešiem. Lati robi bija arī mūsu rindās. Pamieris kritušo aizvākšanai netika lūgts, nec arī piedāvāts. Karojošās puses bija tāda naida pārņemts, ka nespētu vienoties arī vienkāršā cieņas izrādīšanā kritušajiem. Ģenerālis Krustiņš pie Kalpaka pieminekļa bija noskaitījis virs dzejoli pulkvežu atgriešanās. Šo dzejoli no galvas mācēja gandrīz visi karavīri. Raud pulkvedi, kareivi tavi. Ak, neļauj taurēm vairs pūst un piecelies runā uz tautu. Lai klusums par gaviliem kļūst. Bet neatbild pulkvedis vairāk ne kareiviem, tautai, nekam. Sedz karoks, sarkanbalts sarkans. Ir seju, ir augu tam. Kalpaks krita, bet viņa armija uzvarēja. Kā notiks tagad?
Daudzkārt lielāka un stiprāka ir armija, bet arī ienaidnieku spēki tagad lielāki. Vai pa to laiku prezidents jau bija izbraucis no galvaspilsētas? Jā, un jau agri no rīta. Viņi pārvietojās divos automobīļos. Ar pirmo brauc armijas štāba bataljona aizsardzības grupa. Prezidenta automobīls sekoja. Viņš brauc pa Rīgas, Madonas, Altūžu, Rēzeknes ceļu. Un par izvēlēto maršrutu zināja vienīgi virspavēlnieks un sabiedrisko lietu ministrs Bērziņš. Tuvāk un tuvāk frontei. Tieši tā. Visa valsts bija pārvērtusies par vienotu kara apgabalu. Ērgļiem tojoties, etapa rajona iestāžu rosība palielinājās. No Ērgļiem uz Madonu braucot, viņi ieraudzīja lidmašīnas lidojumu un apstājās. Lidoja no dienvidu vakariem. Mūsējie, seši Gloster gladiatori, ātrākie divplākši pasaulē, ar kuriem Angļi karoja līdz pašām otrā pasaules kara beigām. Grupās pa trim aizšāvās uz Lubānas pusi. Un arī abi automobīļi turpināja joņot tajā pašā virzienā. Prezidents bija nolēmis, ka neapmeklēs ne armijas noliktavus pie Madonas, ne arī piestās pilsētā. Tas, ko viņš bija redzējis braucot, liecināja, ka visas ar armiju saistītās aizmugures lietas etapa rajonos ir priekšzīmīgā kārtībā. Madona jau bija pie frontes pilsēta. Viņi turpināja braukt galvenās aizstāvēšanās līnijas virzienā. Jo tālāk uz priekšu, jo vairāk ceļi pildījās karavīriem un armijas spēkratiem. Pamalē Dunai fronte. Tomēr vajadzēja pasteikties ar vismodernāko Angļu lidmašīnu pirkšanu. Un arī ar Zenīta lielgabaliem. No budžeta prezidents būtu varējis dot visus 30, ne tik vien kā 25% aizsardzībai. Briesmīga pasaule, kura nauda, ar ko varētu paveikt daudz laba. Jātērē nāves rīkiem. Latvijas cietokšņi bija skolas. Bija un būs. 1940. Gadā Latvijas armijas stāvoklis bija kļuvis neapskaužams. Latvija cīnījās viena pati. Cīnījās un nosiņoja. Un audiencēs, uz kurām bija jāgaida aizvien ilgāk, citu valstu vadītāji mūsu sūtņiem izteica savu cieņu un apbrīnu. Un tikai. Kā notika prezidenta uzņemšana Lubānā, trešās Latgales divīzijas štābā? 20. Jūnijā pašā dienvidū prezidenta automobilis apstājās pie mācītāja muižas, kur štābs bija novietojies. No šifrētās telegramas divīzijas komandieris jau zināja, kādi ciemiņi jāuzņem. Ģenerāls Krustiņš bažīgi apvaicājās, vai patiešām prezidents grib ierasties tieši aizstāvēšanās pozīcijās ierakumos. Prezidents to apsiprināja. Krustiņš iebilda, ka šeit ir fronte. Jā, bija teicis prezidents. Krustiņš tad apgalvoja, ka to līniju, kuru tagad ieņemt, var noturēt ilgi. Un ka ienaidnieks nav spējīgs mūs uzvarēt. Ja mūs nav iespējams pārmākt citādi, kā vien pilnīgi iznīcinot. Un tāpēc mēs galu galā uzvarēsim. Ulmans teica, ka visur viņu pavadot droši pārliecību par armiju. Un paskaidroja tuvāk savus apsvērumus, kāpēc bija izvēlējies karot. Viņš teica, ja mēs nebūtu uzņēmušies šo cīņu, ja domātu, ka tā ir bez jebkādām cerībām uzvarēt tuvākā vai tālākā nākotnē, mēs būtu varējuši padoties un ielaist krievus bez pretošanās. Upuri būtu mazāk, postījumi būtu mazāk. Taču mūsu stāvoklis uz āru līdz ar to pasliktinātos tik lielā mērā, ka valsts diez vai būtu atgūstam. Diez vai politiķi valodai tas pats. Nē. Padodoties, mēs varbūt būtu varējuši cerēt uz kādu suverenitātes atliekas saglabāšanu. Varbūt. Tāds vārds tajā pašā valodā arī nozīmē nē. Un tāpēc mēs izvēlējāmies karot. Krustiņš joprojām bija ļoti nobažījies par prezidenta drošību. Bet? Ulmans darīja savu. No aizsaga vietas līdz ierakumiem jāiet kājām un jāsaliecas. Vai Latvijas valsts vadītājs drīkst liekties? Šķiet tikai tagad. Prezidents pa pilnam saprata
cik neprātīgu pasākumu uzņēmies. Un vēlreiz, bet... Nekādus, bet... Prezidents Sakneba lūpas ciešāk. Aģitants mīņājās blakus, gatavs aizsegt viņu ar savu augumu. Iet stalti. Lai ienaidnieka lodes sadzeļ kā cīnītāji, labāk kājā stāvot mirt, nekā uz ceļiem dzīvot. Latviešu gods un pašapziņa un garīgais spēks neļauj liekties. Lielākās briesmas prezidentam šķiet bija pāri, vai ne? Nē, es pat domāju, ka tieši pēc ierakumu apmeklēšanas adjutantam Lūkinam baigas priekšnojautas uzmācās ar jaunu sparu. Tieši tagad viņi brauks pa tām vietām, kur netālu reiz notika atentāts. Aiz Pelniņiem automobīļi nogriezās pa labi, uz Jaungulbeni. No turienes viņi līkumos uz Jaunpiebalgu. Tad uzmeklēs Vidzemes šoseju un atgriezīsies Rīgā. Bet vairoties no latviešu lidmašīnām kāda padomju bumbvežu grupa bija atdalījusies no savas eskadrīļas. Vajadzēja steidzīgi atbrīvoties no bumbu kravas, ja viņam mešs, šaurs ceļš. Uz tā kaut kāda kustība, kapitālistu automobīļi, grupas komandieris pavēlēja izsviest bumbas. Uzticamais aditants bija pārsēdies priekšējā automobīlī. Sanās atmiņas par bandītisko uzbrukumu Urdija. Lūkins tik saspringti vēroja pretī skrējošos kokus, ka nepamanīja briesmas no citas puses. Bumbas sprādziens izsvied viņu no automobīļa, riets pret kokiem. Nedzīvo ķermeni plosīja šķembas. Bet prezidenta automobīls bija pazudis. Pazudis. 22. jūnijas. 8. diena. Tā bija sestdiena. Valsts aizsardzības padomes sēdes nu jau notika gandrīz nepārtraukti. Par stāvokli frontē referēja virspavēlnieku štāba operatīvās daļas priekšnieks pulkvedis Upītis. Galvenā aizstāvēšanās līnija nebija pārrauta nevienā vietā. Naktī no 20. uz 21. jūniju atsists ienaidnieku kājnieku uzbrukums visā austrumfrontes garumā. Un tad sekoja tā sliktākā upīša ziņojuma daļa. Mums stāvoklis bija pasliktinājies, jo beidzot pēc 7,5 kara dienām padomju spēki Lietuvā un Igaunijā bija sagatavojušies pāriet dienvidu robežu, uzbrūkot Jelgavai un Bauskai, un pāriet ziemeļu robežu, uzbrūkot Valkai un Rūjienai. Diemžēl vairāku apstākļu dēļ mūsu bruņoto spēku kopdarbība nebija iespējama ne ar vienu no kaimiņu valstīm. Mūsu armijai bija viss, kas nepieciešams, lai cīnītos un uzvarētu. Mūsu armijai trūka tikai viena – sabiedrot to. Es redzēju, ka dzirdētais satrieca klausītājus. No armijas un aizsargu vīru sejām gan nevarēja nolasīt apjukumu vai bailes, bet ministri saplaka acīm redzami. Vienīgi bērziņš vēl spēja piecelties un nostāties man blakus. Viņš jautāja, kur palicis prezidents. Baigs klusums un štāba virsnieku pārakmiņojušās sejas bija vienīgā atbilde. Bērziņš jautāja vēlreiz. Bet visi klusēja. Nepavisam ar ne. Es atbildēju, ka valsts un ministru prezidents, dr. Kārls Ulmanis, ir kritis. Nu, kliedze visi kājās pielēkuši, ka tā nevarot būt. Es izstāstīju, kā viss bija noticis. Atkal baigs klusumbrīdis. Bērziņš un Munters skatījās uz mani. Es pētīju abus, apstājoties pie bērziņa. Neredzams un netverams zirgs, tas pārliec no viena pie otra. Es redzēju, ka viņi saprot, kas un kā turpmāk darāms. Nepārmijot ne vārdi.
Man šķiet, ka Munters visvairāk baidījās, ka tagad viņu nu gan varētu pastumt malā. Bet Berķis, kā ārlietu ministrs skaļi neizteiktajām domām atbildēdams, noskaldīja, ka valdība turpina darbu. Jā, apstākļi bija tādi, kas demokrātisku lietu izlemšanu neveicināja. Un kara laikā tas gāja pavisam vienkārši. Bruņoto spēku virspavēlnieks ierosināja par ministru prezidentu iecelt sabiedrisko lietu ministru Bērziņu. Un lieta darīta. Kādi bija turpmākie armijas pārgrupēšanas pasākumi? Visu vienību komandieri no ģenerāļiem līdz instruktoriem saņēma aizliemātas aploksnes ar virspavēlnieku slepeno direktīvu. Zemāko pakāpju komandieriem būtu jāatver aploksnes tādā gadījumā, ja viņiem padotā vienība nepārvarumu apstākļu dēļ nespētu nokļūt līdz otrajai aizstāvēšanās līnijai. Un bija liela daļa tādu vienību, kuru komandieriem bija dota pavēle aploksnes atvērt ātrāk. Munters bija gudrs, ļoti gudrs. Neapšaubām jāveido trimdes valdība. Un nekur citur kā Londonā. Kad Munters savu uzstāšanos sāka ar vārdiem trimdas valdība, mans skatiens gribot, negribot, laikam jau iezvērojās. Mēs taču vēl karojam. Mēs taču nedrīkstējam tādā brīdī runāt tā, it kā jau būtu sakauti. Munters manu skatienu ievēroja. Atklepojās un teica, ka šis ir uz priekšdienām. Tomēr netālu atliekams temats. Un turpināja, ka no ārkārtas sūtņiem Somijā ir saņemta Somu valdības izpratne par Latvijas valdības rīcību. Tad es gribēju zināt, kā ir ar Angļiem. Munters atbildēja, ka Angļus mēs esam pazaudējuši jau pagājušajā gada jūlijā. Bet droši vien un nevis tikai var būt, ka pat ātrāk. Un arī Frančus. Un tad es vairs nespēju savaldīties. Es kliedzu, ka tie sātani patur pie sevis mūsu lidmašīnas un lielgabalas. Es kliedzu, kaut gan labi sapratu, ka smagā bruņojuma piegādes vairs nebija iespējamas. Un arī tad ne, ja Angļi piepieši pārdomātu. 1 miljons sterliņu mārciņu mums bija noguldīts Anglijā ieroču pirkšanai. Liela nauda, bet kuģiem un zemūdenēm, kas apgādāt partizāns vajadzējas bāzes, un tādas bāzes neviena Eiropas valsts neļautu ierīkot uz savas zemes, ja nu vienīgi Somija. Munteram tomēr taisnība. Atliekot trimdas valdības veidošanu, tā lieta varēja nojukt pavisam. Jādod uzdevumu štāba priekšniekam, lai beidz plānot pēdējo operāciju. Kareivi saņēma pavēli taupīgi lietot munīciju. Tā nebija laba zīme. Sadrūmuši puiši gaidīja kārtēju uzbrukumu. Sarkana armijai bija vairāk kareivi nekā loži mūsu armijai. Drīz Staļins varēs smiet liels smiegus. Berķis pagriezās pret karti. Viņš teica, ka galveno uzdevumu mēs esam izpildījuši. Mēs nepārprotam esam pierādījuši visai pasaulē, ka savu brīvo valsti nevienam, un nekad neatdosim. Un tagad pirmkārt jārūpējas par to, lai armija nenonāktu gūstā. Virspavēlnieks iepazīstināja ar turpmāko darbības plānu un nolasīja 471. Direktīvu armijai un flotei. Tur bija teikts, ka nākošais kaujas uzdevums būs partizānu karš. Karavīriem vajadzēja būt gataviem saņemt turpmākās pavēles, līdz tam izvairoties no sadursmēm ar ienaidnieku. Kara dienests turpinājās, ievērojot visas kaujas un lauku dienesta reglamentu prasības. No šīs dienas valsts tika sadalīta novadu partizānu apgabalos. 30. jūnijā, 2:00 PM, visā līnijā tika nolasīta virspavēlnieka 63. pavēle armijai un flotei. Tur bija teikts, ka smagiem upuriem frontē un aizmugurē tika izcīnīts aizstāvēšanās karš, kas tagad jāpārvērš partizānu karā. Ar šodienu armija pāriet pie partizānu kara paņēmieniem, izpildot arī turpmāk visus vienīgās un likumīgās Latvijas valdības rīkojumus, ja arī tie nāktu ne vairs no galvas pilsētas, bet no kādas citas vietas.
Virspavēlnieks, valdība un tauta pateicās uzticīgajiem Latvijas dēliem par varonību un aicināja palikt ar vienu tautai un valstī un sev uzticīgiem, stipri un vienoti. Pēc tam paziņoja sēru veisti par prezidentu. Komandieri nepieļāva, ka armijas izkliedēšana pārvērstu divīzijas nekārtīgos puļos. Karš nebija beidzies, komandas turpināja skanēt. Karieviem izdalīja munīciju un pārtiku un pārsienamos materiālus, sapiera gaidīja tumsu, lai uzspridzinātu armijas noliktavus, iznīcināja armijas un citu dienestu un iestāžu dokumentus. Visu šo laiku zemūdene bija gaidījusi slēptuvē. Jā, un nu tas brīdis bija pienācis. Pirms pusnakts Lielupes krastam tuvojās tumšos mēteļos saģērbušos vīru gājiens. Tas ir šeit, teica ģenerāļa Berķa adjutants, pulkvedis leitenants Veiss un vīri apstājās. Ģenerāls palūkojās pulkstenī, tūlīt būs. Iebuzgļojās ūdens un iznir zemūdeni. Meistru un virsnieku sakāp laivās un brauc uz upes vidu. Iedūcās roņa dīzeļi, un nepilnas minūtes laikā Latvijas valdība bija pazudusi upes dzelmē.